Uzsim 21. gadsimta sliekšņā izmainījies viss. Pilsēta, mājas, trotuāri, cilvēka, gaita. Uz 121. gadsimta sliekšņa mīla, kā suns no akmens laipat. Kā suns gluži tāds pat, kāds pirmoreiz atnāca pie cilvēka. Uz 121. gadsimta sliekšņa mīla, kā suns no akmens laipat. Ieracis purnu un acis un ausis. Mīļotā cilvēka svarku piedurknē, nevēloties ne dzirdēt, ne redzēt it nekā citā un ne no kurienes. Aizkustinoši sašaurinot savu pasauli, pati būdama bezgalība. Uz miljonā gadsimta sliekšņa mīla kā suns no akmens laikmē.